Lai novērtētu, vai un kā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā ir ieviestas rekomendācijas tā darbības uzlabošanai, jau drīzumā īpaši šim mērķim tiks izveidota jauna komisija. Šāda apņemšanos ir paudusi premjera Lendota Straujuma. Jau vēstījām, ka viens no pirmajiem premjeras darbiem šajā gadā bija tikšanās ar ģenerālprokuroru Eriku Kalmējeru. Tās laikā tika pārrunāts notiekošais knabu, to starp vairāk tiesvedības procesa biroju un tā darbinieku starpā. Straujuma uzskata, ka tas neliecina par labu iestādes pārvaldību. Turklāt gadījumā, ja jaunizveidotā komisija biroju darbu novērtēs negatīvi, iespējams tiks izveidota vēl cita komisija. Tās uzdevums būs vērtēt pašu knabu vadītāja Jaroslava Streļčenoka atbilstību ieņemamajam amatam.